Agz News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, aizvakar 2. jūlija. Strasbūra darbu saka 9. Eiroparlamenta sasaukums un par tam aktualitātam tūlīt mēs palūksim mūsu skaņu režisoru mēģināt sazināties ar publicistu, jā, ziniet, no doktoru Juri Paidaru. Labdien! Labdien. Jā, labdien. Varbūt tāds pirmais jautājums. Mēs zinām, ka Eiropas Savienības līderi vienojas par jaunu Eirokomisijas prezidenta amatu izvirzīt Vācijas ilgadēju aizsardzības ministru Ursulu von der Leyenu. Kā jūs vērtējat šo kandidatūru un kā var mainīties Eiropas komisijas darbs? Tā, nu, vispirms ir jāsaka, ka jaunievēlētais Eiropas parlaments sastāvs parāda to situāciju, kāda ir izveidojusies Eiropas Savienībā. Mm-hmm. Un arī atsedz tos procesus, kuri šobrīd ir izveidojušies Eiropas Savienībā. Un tas arī iezīmēja tādas līdzšinējās varas sadalījuma maiņu, kas finālā izpaudās šajā kompromisā. Un tā bēdīgākā lieta šajā lēmumā, neatkarīgi no tā, tas ir izdevīgi, nav izdevīgi Latvijai, ir tā, ka šis process nekādā veidā nav demokrātisks. Mm-hmm. Neviens no tiem, kas priekšvēlēšanu laikā piedalījās debatēs, solīja reformēt Eiropu, un par ko tā tad, tur attiecīgi par kuru virzienu tā tad notika, arī daudzās zemēs tas ietekmēja balsošanu, netiek pārstāvēts un netiek pat neparādās kā Eiropas komisijas tā tad vadības kandidāts, un finālā aiziet šobrīd uz balsošanu, aiziet, es pieļauju tomēr kompromisa politiskā līdera, kas vispār bija ārpus demokrātiskā procesa. Mm-hmm. Un tad, protams, viņu vārds vispār neko neizskanēja, ja? Vai ne? Pieņemti lēmumi. Jā. Šajā, kā tiek pieņemt lēmumu, kādā šaurā lokā, ar kādiem argumentiem un kas to viss nosaka. Tā noteikti, tas nav demokrātisks process, kas pašlaik notiek. Tā ir vadošo valstu dīls par to, kā tad sadalīt vadošo samats. Un tas arī notiek. Vācija, Francija, Spānija, Itālija, visi sadalīt. Mm-hmm. Bet kā tas var ietekmēt arī Latvijas intereses, jo cik es sapratu, tas no Vācijas šī kandidāte, viņa jau tomēr tādas centralizācijas piekritēja? Protams, viņi var piekrist visam, kam citu lietu, ko viņi var realizēt, ko šobrīd ir iespējams realizēt, var teiksim, šī pašais Eiropas parlamenta sastāvs, un viņai vēl nav arī gūst Eiropas parlamenta apstiprinājumu, jo Eiropas padomas mājiens Eiropas parlamentam, ka vajadzētu tā kā kādu no Austrum Eiropas tagad par parlamenta prezidentu. Respektīvi parlamenta spīkeri. Jā, neizdevās. Tik ļoti noraidīts. Mm-hmm. Eiropas parlamentam uzstaudīt uz to, ko viņi tautas vēlētie priekšstāvi. Nevis Eiropas padoma nav Eiropas padoma tad varas sadalība Eiropas savienībām. Eiropas parlaments pārstāv Eiropas pilsoņu intereses. Viņi pārstāv Eiropas pilsoņu. Nevis padoma, kuriem jāpārstāv savu valstu intereses. Attiecībā par Latviju, bet es nerunāju tādā šaurā kontekstā. Vislielākais zaudētājs ir Austrum Eiropa. Līdz šim Austrum un Centrāla Eiropa bija pārstāvēta Eiropas Savienības kaut kādā vadības līmenī. Finālā lielās Eiropas Savienības dalībvalstis sadalīja amatus, uzmetot kaut kādu tur Austrum Eiropu, Centrāla Eiropa. Jūs tur esat mazsvarīgi, nevajadzīgi, tad realizējat savus intereses. Tā drusku, to stāstīt, cik tas ir labi un izdevīgi Latvijai.
tas, protams, ir stipri pārspīlēti. Jā, bet runājot par Eiropas fondiem, vai tas arī varētu ietekmēt arī Eiropas fondi, jo cik es sapratu, līdz šim izskanēja, ka tomēr būs diezgan tā ievērojamas samazinājums vispār arī austrumu. Attiecībā uz Eiropas fondiem. Tātad, Lielbritānija izstājās, un nu, šobrīd izskatās, ka tomēr Lielbritānija pametīs Eiropas Savienību, tad tas neglāvjam nozīmē 15% Eiropas fondu samazinājumu, lai kas notiktu. Līdz ar to, tātad, jebkurā gadījumā, ja Lielbritānija izstājās būtiskas korekcijas attiecībā uz fondu pieejamību, vispārreiz būs. Un ar to principā jārēķinās ikvienam. Otrs, saprotiet, mūžīgi nevar būt, ka mēs tagad atpaliekam, dodiet naudu, mūžīgi tā nevar, ja? Kādā brīdī, tā kā tev tā kā, nu, bet halo, nu, jums, mēs te pumpējam, jums milzīgas naudas, jā, un kur rezultāts, jūs te principu atpaliekat, no es vidējā, vai, nu, viņam tā nemaz netuvojaties, ko jūs tad to naudu darat, tad ir jautājums, ja? Nu, Latvijas mēs to naudu apguvām, apgūstam un apgūsim, ja? Tātad līdz ar to, šeit arī tas, nu, ja ir bezjēdzīga tā nauda, kas ieplūst, nesasniedz mērķi izlīdzināšanu, nu, tad priekš kam jums tādas masas dot, nu, tas arī, jā. Jā. Tas arī ir otrs punkts. Ko mēs varam vispār sagaidīt no tiem 8 eiro deputātiem no Latvijas? Nu, laikam tas jautājums ļoti bieži arī jums uzdot. Mēs varam kaut ko sagaidīt? Viņi var kaut ko izdarīt? Nu, vispirms ir tas, ka tie, kuri patiešām tur procesā iesaistās Eiropas parlamentā, viņi patiešām var piedalīties un realizēt Eiropas Savienības pilsoņu intereses. Un daudzi no tiem, kas tur ir iesaistījušies, lielā mērā ir arī, nu, to prot darīt, ir gūvuši zināmas panākumus attiecīgi un teiksim, un tā kā viņi to izprot, tā viņi ir realizējuši. Un jāsaka, kad arī Latvijas, nu, līdzšanie pārstāv, viņi ir diezgan aktīvi, daudz viņi pieiet ļoti atbildīgi, man viņas vislabākās atsauksmes par viņas Sandru Kalnīti, kura ļoti atbildīga, teiksim, Lauks un Cības komisijā, kas gan nebija viņas specializācija. Jā, bet tomēr, jā. Tik varēja strādāja, un es atceros, teiksim, tāds Jānaša Danu, ka ļoti daudz ieguldījumu veica ģimeņa tiesības sakārtošanu Eiropas Savienībā. Jo tātad, kas, teiksim, kur jauts, kas no šeins, jau būt arī labāk saprot, ko nozīmē, ka dažādu tur pilsonību, ģimenes un kādā veidā tur attiecīgi būtu jāregulē un tamlīdzīgi. Tā kā, tāpēc es domāju, ka šajā ziņā jautājumā, vai nemaz skaitlīgais Latvijas parlamenta deputāts skaits spētā ļoti Latvijas intereses kaut kā izbīdīt. Nu, man liels šaubas, nu, mums ir ļoti neliela mazskaitlīgas delegācijas salīdzinot ar lielajām valstīm. Protams. Līdz ar to šī nav vieta, kur realizēt Latvijas intereses. Latvijas intereses, kur var patiešām realizēt, tā ir Eiropas padome, tur ir Krišjāns Kariņš, kurš spēj, ja viņš nu, vēlētos vajadzību, ņemot vērā viņa līmeni un viņa teiksim, kaut vai pazīšanās līmeni, kā pret viņu attiecas. Nu, Eiropas padomi vieta, kur realizēt Latvijas intereses, un par to šo jautājumu jāparas ir pirmie ministri. Gribu vēl pajautāt, ņemot vērā jūsu interesantu komentāru šodienas neatkarīgajai numura par to čeku loteriju, vai vispār, teiksim, kaut kur vēl Eiropas Savienība ir kaut ko līdzīgu var atrast. Līdzīgi eksperimentus var atrast, un jāsaka, valstīs ar zemāku attīstības līmeni šāda loterija pat ir, nu, teiksim, tiek uzskatīt, ka viņi dod kaut kādu labumu. Mm-hmm. Es domāju, ka Latvijai būtu bijis svētīgi šādu loteriju rīkot 90. Gadu vidu. Mm-hmm. Brīdī, kad tā tad bija ļoti trāka apstākļi ar ekonomika daudz milzīgāk nekā šobrīd, brīdī, kad vispār parādījās kases aparāti un attiecīgi, un ka bija viens kases aparāts pagrabā, viens kases aparāts veikala telpās. Es domāju, ka tajā brīdī bija ļoti svarīgi, būtu ārkārīgi svarīgi šādu loteriju. Šobrīd, kad, teiksim, lielākā daļa rīcinieku norēķinās ar karti, kur visi pārskaitījumi iet cauri visām finanšu izlūkošanas sistēmām. Un tad tagad iet rīkoči, uzskatiet to par
nodarbinātības programmu, kas sniedz darbu tiem, kas izstrādāja šīs programmas, kas sniedz darbu tiem, kas tur tās lozes vilks ārā. Nu, tas ir tā ir nodarbinātības programma. Jā, tas ir process, bet tam ir maz sakara ar ēnu ekonomiku. Es domāju, vienkārši ļaudis grib rīkot azartspēles, viņam tas ir, nu, viņam, nu, tāda vājība, un politiski izlobē, nu, mēs arī sarīkosim kaut ko līdzīgu, maskējot, nu, kad baigā cīņa ar baigo ēnu ekonomiku. Nu, nē, nu, kā izklaides elements, kā naudas apgūšanas elements, šoreiz gan Eiropas naudas, bet valsts budžetos, jā, efekti. Iespējams, ka tas ir pat labāk nekā, ka šī nauda tiek izzakta kaut kādos šaušalīgos, bezjēdzīgos iepirkumos un aizpumpēt kaut kur prom no Latvijas. Vēl gribu pajautāt, varbūt tādu pēdējo jautājumu, bet nu arī ļoti svarīgu, kas izraisīja rezonansi par to Eiropas padomes parlamentāro asamblēju. Es atceros, ka jūs par to arī rakstiet, par Latvijas delegācijas nostri, vai kā jārikojas, vai jābaikatē Ukrainas dēļ to organizāciju, jādarbojas to, jāprotestē, un kā vispār rīkoties jūsuprāt? Es domāju, ka Latvijai primāri ir jāsaprot, kādas ir Latvijas intereses, un jāsaprot, kurā brīdī Latvija ir momentā jāatbalsta Ukraina, un kurā brīdī ir jāiestājas Ukrainas pusē, un jāsaprot, kurā brīdī Latvijas intereses varbūt ir svarīgākas par, teiksim, nu, par citu valstu interesēm. Aizstāvot Ukrainas intereses, Latvija nedrīkst upurēt savas intereses. Līdz ar to ņemt un izstāties, kā tad tas labs tur piedāv, izstājamies tagad un turien cara. Tātad jautājums, vai Latvijas interesēs ir, teiksim, sākt izstāties no startautiskām organizācijām, kurās mēs ar tādām grūtībām savulaik iestājamies, nu, tagad sāksim izstāties protestējot pret, nu, to, ka citai valstī ārlietās neklājas viegli. Nu, šāda pieeja ir stipri, stipri dīvaina, un jāsaka, uz Latvijas šo te paziņojumu momentā reaģēja, pirmā, kas reaģēja, bija Igaunijas ārlietas, mēs netaisāmies nekādus, nekur stāties ārā, mēs to prognozējām, tā tad viss, kas saka, šai ziņā, mēs turpinām tur darboties. Ja? Nu, ja Latvija daudzos gadījumos ņem piemēru no Igaunijas, nu, tad Latvijas ārlietu ministri arī apskatīties, kā uz šo gadījumu reaģēja Igaunijas ārlietu ministri. Bet cik es sapratu, šis nav tās gadījums, ja, teiksim, tā, kad apstiprināja to Krievijas delegācijas pilnvaras, uzreiz mums jāiestājas ārā vispa. Tātad vispirms ir tas, ka te ir, tagad ļoti nopietni, ja? Vai tas bija negaidīts balsojuma iznākums Latvijas ārlietu resoram, bija negaidīts vai prognozējums? Tas ir, labs jo, ja jautājums, tas bija negaidīts balsojums. Ja tas rezultāts bija negaidīgs, tad jāsaka, tas liecina par ārprātīgi zemu līmeni Latvijas ārpolitikā un izlūkošanā. Ka šie ļaudis nav savā vietā, viņi nesaprot. Viņi kaut ko nesaprot. Tātad viņi nav informēti, vai viņas boikotē, viņas apiet, un viņiem par to nav informācijas. Tātad, ja viņi nespēja noprognozēt, jo Igaunijas ārlietas, mēs to prognozējām, tas bija sagaidāms, mēs to zinājām. Latvija šokā kaut kādus iztvēš kaut kādus dīvainus priekšlikumus un tam līdzīgi. Tātad šis balsojums bija principā tā prognozējums, ja ārlietu resursi strādā labi, viņi varēja zināt, ka vairākums šo lēmumu pieņems, un līdz ar to, ja viņi vēlējās šādu lēmumu novērst, tad pirmais jādarbojās bija līdz šim lēmumam, bet tas, kas mani mulsināja, tas, ka nu, tas ir tātad Baltijas valsts, Polijas, Slovākija, Gruzija parakstīja šo demaršu vēstuli, bet šo vēstuli neparakstīja Lielbritānija. Tas par kaut daudz ko citu, kur... piecina, jā. Jā, nu, līdz ar to tātad tomēr šeit katrai dalību valstī ir savas intereses, un šīs intereses ir pārākas par, nu, teiksim, kaut kādiem efektīgiem politiskiem demaršiem, aizstāvot kaut kādas tur citas, pat, teiksim, nu, mums ļoti mīļas valsts ārpolitiskās intereses. Varbūt vēl atgriežoties pie Eiropas parlamenta, nu, pirms vēlēšanām daudz runāja par to, ka jāmaina migrācijas politika, un tā tālāk, kā jūs redzat, vai tagad vispār tas ir iespējams ņemot vērā to jauno Eiropas parlamenta sastāvu? Nu, vismaz migrācijas politika mainās, neatkarīgi no tā, tātad, ko dara Eiropas, tātad Eiropas komisija. Otrs, lai kāds būtu Eiropas komisijas sastāvs, lai kas tur tiktu ievēlēts,
viņiem ir stingri jāievēro Dublinas konvencija. Un tas lielais jautājums, pa ko notika strīds starp Ungāriju, ka Ungārija precīzi ievēroja Dublinas konvenciju, un Eiropas kaut kādu ļaudis tur mērķi teica, nevajag to ievērot, nepildīsim Eiropas likumus. Līdz ar to jātiek precīzi ievērots likumdošanas rāmis, kas ir jau izstrādāts, pieņemts un līdz šim ir darbojies, jā, tad nekādas īpaši jaunas migrācijas normas nav vajadzīgas. Ir svarīgi, lai nebūtu situācija, ka Vācija pasaka, mēs neievērosim Dublinas konvenciju. Nu, tad protams, tad vai kaut ko, nezinu, jaunu un gudrot un kaut kādas pārmaiņas radīt. Ja visas valstis pieturās pie tā, ka Šengenes ārējā robeža jāaizsargā, tā nedrīkst būt savstaigājumā sēta, jā, ja visas valstis precīzi ievēro Dublinas konvenciju, nekāda jauna īpaša migrācijas politika nav nepieciešama. Skaidrs, paldies, Juris Paidas bija mūsu tiešajā tev. Paldies.